Čau visiem! Esam Rīgā, Valda ķielā 2. Šeit ir principā tikko, kā atvērties nosacīt jauns makšķerēšanas veikals. Viņi pirms tam bija Jelgavā, tagad ir iekarojuši Rīgu. Ratverbaits.lv ir arī ratverbaits.com. Viņiem ir savs internetu veikals, bet mēs tieši pastīsimies šodien, kas ir šeit. Te ir veikala pārstāvji, pieredzējuši copmaņi, kas ir arī šeit uz vietas. Ir Matīs Lēnerts, ir Oskars Steinbergs un ir Valters Rubens. Iesim parunāsimies ar viņiem. Doma tāda, ka tā kā Džeki arī nesen atgriežusies no mačiem no Somijas, paskatīsimies, kādi viņiem ir top mānekļi Asarim, Zandartam, Līdekaļ. Čau! Čau, Aru, čau! Čau! Ar mani ir Valters Rubens, pieredzējis sportists un veikalā pārstāvis. Kad jūs tad tikko kā principā atverāt veikalu? Nu, pirmais mēnesis. Jā. Pirmais mēnesis, jā. Skatās, ka viss kā šeit baigi daudz. Varbūt ieskatam pastāsti. Tu īstenībā tikko no Somijas esi, jā, bijāt lielos mačos. Jā, jā. Un saprot, arī diezgan labi jums tur gāja. Nu, centāmies baigi, jā. Kur jūs palikāt beigās? Ceturtajā. Ceturtajā. 3 centimetri. Pietrūka līdz 50 tālam. Somu lielākie mači Northern Fishing Games, kur ir 50 laivas, 50 Somu spēcīgākās komandas. Mhm. Nu, tā ir lielākais turnīrs, kas ir Somijā. Nu, tā kā esam atgriezušies no turienes, jā, 4. vieta, 3 cm pietrūka līdz 3. vietai. Droši vien sāpīgi 3 centimetri. Baigi nesāpīgi bija. Nu, prieks jau bija par to, ka mēs vispār tikām finālā, jā, 12. Jā, sanāca, tad mači notika 3 dienas. Pirmā diena, otrā diena, un tad vai top 12 tiek... Top 12 tiek uz 3. fināla dienu rezultāti pa nulēm. Ejam iekšā un tā kā sitamies jau pa medaļām. Bija kaut kāds lielais, kas tos... Kad, kur tie 3 centimetri pietrūka? Nu, pēc tam jau viss kaut ko var domāt, jā, kur viņi pietrūka, bet, nu, pietrūka viņi. Mm-hmm. Mums bija problēma ar asariem, īstenībā. Baigi jocīgi, bet tur tas asars ir savādāks. Mm-hmm. Un ilgu laiku aizņēma tieši noķert asari. Nu, uz to mēs arī, principā, arī nebija problēma citām zivīmēm, mēs viņus varējām palielināt, bet asari mēs pavadījām 3 vairāk stundi ķerot asari, 30 plus centimetri, kas tur bija vajadzīgs. Un tāds tur ir noķerams ar sāpēm. Labi, varbūt tad pastāsti parādi, ar ko jūs copējat, kas ir tavi favorīti manekļos. Jā, zin kā īstenībā jau tā ir, ka mēs, nu, jāsadala tā cope divās daļās, ir pelāģiskā cope, nu, kas ir, kas pārņem tagad makšķerēšanas sportu, un ir nu, standarta cope džiks, un vēl, nu, tā laikam tur jāsadala divās daļās. Ja mēs ņemam parastu cope, neņemam Garminu, ja, tad nu, tas veikaliņš ir būvēts uz to mūsu iepriekšējo pieredzi, viss, kas mums pašiem liekas, kas ir vajadzīgs. Lai ienākot, lai tu var saprast, principā paņemt visu un aizbraukt makšķerēt. Un ir ielikts tie paši arī visi tie māneklīši, ir vairāk vai mazāk uz visiem esam paši ķēruši. Jā, tāpat ir daudz labi, bet droši vien starp visiem daudziem labiem ir viss labāk. Jā, nu, tev, nu? Īstenībā jau godīgi tie viss labākie mānekļi ir tie, ko mēs paši veidojam. Mēs liekam iekšā iepriekšējo visu to pieredzi. Nu, laikam, jebkuram makšķerniekam ir bijis tā, kad ir māneklis, ja? Bet tu gribētu viņā kaut ko uzlabot, nu, lai viņš kaut ko priekš sevi, ja, un tad tā 100% pārliecība, kas viņa ķersies, nu, to mēs tagad arī darām īstenībā. Un sadarbojoties ar Ošalūri, un mums ir daudz jau tie māneklīši, kas ir procesā un jau kas ir izstrādāti. Principā jums jau viņi ir šeit, bet es saprotu, ka tas ir tikai sākums. Un jums tas tur... ir sākums, jā, tas ir sākums. Sākums ir... Tas nav tik vienkārši, kā no sākuma likās. Ja? Ir māneklis, nu, teiksim tā, strādājošu mānekli var ļoti labi sabojāt, uztaisīt viņu pa nestrādājošu.
Un tad paņem laiku procesu testēšanas vēl, ja tu izmaini tam āneklim kaut ko, ja, nu, teiksim, šī gadījumā, ja, te ir ielikts ribiņas galviņa, ja, tās ribiņas uztaisot platākas, ja, viņš vairāk nestrādā. Nu, un tad mēs dabonam kaut kādu vidus ceļu, lai mēs viņu varam izliet, bet lai viņš darbotos. Mm-hmm. Nu, un tad tas paņem diezgan daudz laiku, un šī sezona arī ir daļai veltīta jaunu ānekļu izstrādē. Tas ir, saprotu, gan Zandarts Asaras līdeka. Gan Zandarts Asaras līdeka, un galvenais, lai tā doma arī tāda, lai tie mānekļi strādā pelāģijā. Uh-huh. Jo nu, tagad ir tā pelāģija ir nu, viņi, pārņēmusi jau baigi. Principā, gribu sportā labu rezultātu bez tādiem žēlēm. Nu, jā. Un tad tā doma tāda, lai tie mānekļi arī ir universāli, lai reāli var tiet pelāģijā gan Zandartu, gan līdeku. Un tāpat laikā var arī ķert jebkurš, un viņš ļoti labi strādā, jā, un tas, nu, ļoti labi. Pazīju šī dropšota gumi, un es saprotu, jūs ar šitādiem arī reāli ķērām. Reāli arī ķērām. Un šitādās arī ir jūsu pašu, jā? Jā, tas ir arī mūsu pašu. Nu, ir situācijas, kad vajag, un... Bet tas ir cik viņiem kaut kādi 40 centimetri? Man liekas, ka 43 šim. Klasies, nu, viņu nevar apāķot ar klasiski nopērkamu sistēmu. To jūs tad ar paši droši vien, ka taisat, jā? Jā. Tad tās mēs sienam paši. Bet tie ir stingeri, jā? Jā, stingeri var taisīt stingeri. Var es kaut kā pēdējā laikā sienu ar kevlāru. Uh-huh. Un... Labi, klasies, šitien ir uztaisīts. Šitien ir... Šis smeltovs, kad ir gatavs jau. Jā, bet jūs šitien... Jūs nesienāt, jūs liekat šitās te trubas? Bet tas nav taisītais. Ā. Tas ir metals, ka nopērkams izskatās. Okay. Jā, tas nav paštaisīts. Jo es esmu dzirdējis, ka šitās te trubiņas tas nav labi. Tas nav labi. Viņi var izraut ārā. Jā, viņas var izraut ārā. Bet tas arī, kā tu zivi ķer? Mm-hmm. Man, teiksim, šogad neviena līdaka, neviena zandarts, kaut gan ir bijuši tiešām liela zandarta un liels līdaks, nav izraušas. Man ir izrāvis sams ārā. Nu, liels 50 kg. Nu. Mm-hmm. Labi, parunājām par somiem. Rādi tagad, kas tevi plauktos, ko tu ņem līdzi asarim, zandartam, līdakai. Līdakai ņem tu. Šādu. Tas ir mazais pigiņš, ja? Mazais pigiņš. Noteikti klasikā es vēl ņemtu džerku. Jo ir nu, īstenībā pagājušā gada top krāsa man. Jā, tieši izlēs. Lielais boosters, ja? Jā. Šit skaitās vidējais. Ā, ir vēl lielāks. Ir vēl lielāks, jā. Un ir brīži, kad viņš, tas džerks, tā kā pieceļ to. Bet tu arī mačos ar tādu? Ja? Es arī mačos, ej, jā. Es gājis, jā. Un baigi bieži tā, kad mačos, kad tieši ar džerku, kad tu pamodini, kad nepaņem džerku, uh-huh. bet uz viņa... kāds mētā gumiju, ja, vai kaut ko citu šūpiņu, rotiņu, un kad tieši paņem uh-huh. kaut ko citu, bet uz to džerku, džerku viņa tā kā pamožas. Ieslēdzās kaut kāds vienīgais instinkts. Jā. Pēc manas loģikas ir tā, ka es man pašam liekas, ka es uz gumiju vienmēr notiešu vairākās wobleri, jo wobleris ķer zīvi. Uh-huh. Man liekas, ka ar gumiju es ķeru zīvi. O, oh, ok, jā, un tad, labi. Tad es gribētu, nu, tā kā... Būs, jā. Sev pasistēt. Jā, un... Labi. Bet wobleri ķer ļoti labi zīvis, bet sportā, sacensībās es ķeru ar gumijām. Labi, tad tagad vai asaris rādi, kas tev ir top 3 asarim? Asarim, top 3. Top 3. Ņemšu uzreiz arī krāseņu. Mazais fanatiks. Bet es šitādus nemāku iedarbināt. Es nesaprotu. Tas ir tādam jau vasarim, jā, kurš ir redzējis visu uh-huh. līdz sacensībās. Jā, Nu, kā tu šito spēlē? Tu viņu kaut kā baigi traki raust? Nē, ļoti lēnām smalkiem asiem rāvieniņiem. Lai sakustās tie mazie. Lai viss tur tas kustās, bet lai es priekš neiet, ja, un lai viņš man nelēkā, ja, lai viņš uh-huh. tā kā skrāpē, bet nevis lēnām skrāpē, bet tā uh-huh. ar... Labi. Ok, šitais ir Latvijai
ar ko jūs Somijā ķērāt lielu asaru? Mēs ķērām uz dažādām ziltiņām. Tā skaitā keiteči, arī keitečiem, Lunker City, mēram trīs colām. Tāda tipa, dažādu krāsu. Ar džigu? Jā, tikai džigu. Redziet, viņiem asars ir akmeņos. Akmeņus tādos krāvumos un īsti savādāk viņu nemaz nevar tur kā džigā noķert. Un tad viņš tie akmeņus krāvumi varbūt arī 10 metru dziļumā. Asars līdaka uz galda, zandarts. Jā, rādi redzēt. Ejam zandarts. Jaunums Latvijā laikam Vestins, jā. Un, nu, īstenībā mēs esam kaut kā skatījušies ar mānekļiem uz Krievijas pusi vienmēr, nu, ar ko viņi ķer, jā, uz Rietuma Eiropas pusi likās, ka tie mānekļi ir vairāk veidoti makšķerniekiem. Ja nevis zivīm, nu, tur dažādi izkrāsoti viņi, ja, un tā un šitā, un likās, ka tas nav vajadzīgs, bet Vestiņš ir šogad tiešām baigi sevi pierādījis, ka viņš ķer. Es īstenībā esmu dzirdējis arī, kad baigi pelāģijā ir baigi jā, populārs. Jā, ļoti laba gumija, ļoti labi tiešām ķer zivi. Šogad top krāsojums šis. Jā, tas daudz, kur redzēts, ir daudziem kastēs. Jā. Tātad nu, viens, otra gumija. Keiteči. Klasika Easy Shinerits. Jā. Un šitā krāsa, jā? Jā. Oskars Steinbergs, čau. Čau. Vēl viens pārstāvs Ratterbaits veikalam. Pats galvenais vaininieks arī pie Ošilūras, es saprotu. Kurš, pats galvenākais. Kurš pats visu taisa, pats lej. Ņemās, un tev tur droši vien mājas kaut kāda ķīmiskā rūpnīca ir. Bet ar Valteru tikko izrunājām viņa kaut kādas top mānekļus. Varbūt arī tu, nu, es pieeju, ka tev vispār pamat uzdevums ir ķert ar saviem mānekļiem, lai tu saprastu, kas reāli vislabāk strādā, ko vajag pamainīt, varbūt nu, kaut kādas tur nianses. Bet, nu, varbūt, tā kā esam šitien parādīju, Asaris līdaka zandarts uz kas ir tas, uz ko tu skaties, kā tu ej. Tāpat, es saprotu, arī tev pelāģija sāk jā. Palikt. Tagad pelāģija nu, sāk ar vienu kāju, esmu iekāpis, jo jā, tur laiva iekšā. Jā. Bet, nu, pa lielam, jā, es nu, ar saviem mānekļiem ķeru, bet arī nu, nevar visu laiku ar saviem arī jāpamēģina kaut kas tam. Protams. Nu, labi, iesim tad. Tāpat tās, kā Valteram ir asars šogad ir, nu, šogad ir Vēzīts 2,4 colīgais. Tas ir tas pats, ir, jā. Jā, 2,4 ir pa mazu. Tad ir no 2,8, tas ir mums jau beidzies, jā, jāatjauno. Ot, bet nu galvenais ir, var šogad ir brūnā krāsa. Tieši šitā krāsa. Tieši šitā krāsa, brūnā krāsa, kaut kādīgi esmu atkotas to formu, kad nu ne tikai es ķeru, bet arī klienti ir iedoti cilvēkiem uz pamēģināšanu un sūta bildes, kad ir nu, viela asara nāk laukā. Mm-hmm. Ot, tas ir pa asari, tad ir pa, tad arī labi, asars līdaki ir tāli jāiet. Tad, zandarts ir dropshots, tas ir nu, nevis dropshots, bet pelāģija. Es, ja es zandaru tagad ķertu, es tikai tagad ķeršu pelāģiju. Pati top krāsa, nu ne tikai man, bet arī visiem pāriem, kas tur ir tiltiņi, visi tie svenot ir šitā tie krāsas, es nezinu, kas tur ir tik maģisks. Kaut kāda lapsene, jā? Jā, kaut kādīgi lapsene. UV gaismā viņa ir dzeltena, melnais nav UV, viņš vienkārši ir dzeltens pārauts. Mm-hmm. Un zandarts es pats iebrauc iekšā pamēģināti. Zandarts ir skaidrs? Kas ir līdaku? Līdaku šogad ir, jā. Tā kā iepriekš pieminēja, kad ir jātaisa, jātestē, jāuzlabo, jānoņem, jāpieliek. Nu, tad ir mūsējais Ratterbait V-bones. Jā, V-bones, jā. Jā, V-bones ir. Un, mm-hmm. un tas ir, mums ir divos izmēros 5 colas un 7,5 colas. Mm-hmm. Tā, nu, un jā, šis ir šogad. Šie kaut kā tu arī uz līdakstu gumiju, uz wobleriem, ne? Wobleris ir tā, nu,
Tas bija baigi sen, bet arī nedaudz. Mm-hmm. Un tad ir wobleros ir balisongs vienīgais un zilā krāsa. Ja būtu ko parādīt, bet nu, daudz makšķernieku zina. Tas ir zilais ar baltu vēderu. Balisongs, jā. Deps balisongs. Trešais ratarbots pārstāvis – Matīs Lēnerts. Čau, Matīs! Čau! Te Džeki tur tikko iespringa tur pa visajām zandartiem līdekām asariem. Droši vien, ka tev arī tur būs ko pastāstīt, bet tu esi droši vien lielākais guru. Šitajā jūsu stendā, kur ir daudz visādas brīnuma burciņas, respektīvi foreli. Jā, tieši tā. Un tas ir gan droši vien arējā, gan arī streams, jā, upēs. Jā. Arī uz šīm gumijām un arī visiem produktiem var ar asars cert. Un nu jā, īstenot, tas tāds bišķi mīts ir, ja, kad, tipa, kad ir kā ir forels mānekli, bet īstenībā, kāpēc lai neķertu asars. Ja. Un, nu ko, varbūt parādi, kas ir tavi kaut kādi favorīti, jo nu, te ir baisi daudz visi kā. Kas būtu tas, vat, kaut kādi, nezinu, 5 mānekļi, ar kuriem tu brauktu uz foreļu dīķi vai uz upiņu? Sāksim ar šūpiņiem. Tie ir foresti, pali, ļoti labi. Doknes, tie ir tādi veiksmīgi izliekumi, kuri labi ķer zīves gan pasīvu, gan aktīvu, respektīvi ar palu aktīvāku zīvu, doknu var pasīvāku. Nu, tur ir kaut kādi, cik viņiem tur smagums, kaut kādi pāris grami, pat nē, ja? Jā, ir 2,5 grami, 3 grami, 3,8, 1,6, to pielasa pēc dziļuma. Uh-huh. Ja tā ir upe, tad pēc straumes ātruma, nu, jo straujāk, jo smagāks, jo seklāks, jo mazāks grams. Tie būtu tie divi šūpiņi, ar ko es sāktu. Noteikti ar traudbaites arī mēģinātu. Te ir arī ļoti daudz sāds krās. No pēdējām šī te ir ļoti laba. Šāds te. Uh-huh. Ja otru pusīt arī melni ir. Viņš ir gan spilgts, gan melns. Viņš tāds nojauc, jo forelē vajag to, ka nojauc viņai to to krāsu, viņai baigi tas tā kā sipa nervu, tā kā. Viņai redz viendabīgas krāsas, lai viņai apnīk, bet vajag, kas viņai nosita. Tālāk gumijas obligāti. Nu, no gumijām mans mīļākie ir plampi. Šādi te. Kaut kādi balts. Jā, balts tas ir mana krāsa. Un āķīti ar izsvarojumu 3 gramu wolfram. Pēdējais, ko es gribēju pieminēt, tas ir upē wobleri, uz ko ķert, ir, kas man liels, ka ķer, un ir cena ļoti laba, ir duo ar jukiju woblerīšu. Tā ir 50, 45 centimetri, 5 centimetri un 4,5 centimetri grimstoši, peldoši, suspenderi, ļoti liela izvēle, fantastisks krāsas, kurai acī pilnīgi apmierināts būs. Sinkings 45, 50 straujākās vietās, tādās ar mēru un straumi. SP jau lēnākās vietās vai floatingi, pavisam jau tādās lēnās seklātas vietās, kur grimstošais ķersies pa grunti. Mhm. Un principā es skatos, ka viņiem arī uz ašaku smuki jāstrādā. Jā. Ja viņi jau tvičojumi arī ir, ja? Jā, viņi tvičojumi, šie ir tikai tvičojumi. Maza mēlīte, jo nu, dziļo mēlīte ies dziļi. Tas mums nav vajadzīgi, tāpēc viņi ir maziņi, smagi, kompakti, viņi nogrimst ātri. Un to ar savu dzīvi. Ar maziem rāvieniem viņš izskacina visu forelsku. Tā kā tā, mēs esam uzzinājuši topu no 3 veikala pārstāvjiem. Visi 3 ir ļoti pieredzējuši copmaņi un sportisti, kuri izrādās arī te paši taisa gumijas. Un vismaz arī pats priekš sevis es uzzināju daudz ko jaunu. Kad un to visu šitien uz vietas var atrast. Džeki šitien visu pastāstīs, parādīs. Tā kā ko es varu tikai aicināt visus uz Valdeķielu 2, veikals Ratverbaits. Pirmo mēnesi ir Rīgā, tā kā, nu, kamēr vēl plaukti ir pilni, visus aicinu šajien un tiekamies uz ūdeņiem.